Sveiki! Esmu rakstniece Līga Ezera, kuru angliski pazīstama ar pseidonīmu Mio Alexander. Šajā kanālā publicēšu savus īsos un garos stāstus audio formātā. Stāsti veidoti tā, lai tos varētu klausīties pa vienam vai arī jauktā kārtībā. Tomēr labāka pieredze, manuprāt, noteikti būs sākot no paša sākuma. Garāki stāsti, ko angliski sauc par noveletēm, tiks sadalīti vairākās daļās, tāpēc pievērsiet tam uzmanību, lai nesāktu klausīties no vidus. Stāstu žanrs, kā jau mūsdienu literatūrai, ko es ļoti arī novērtēju, būs diezgan nekonkrēts, ietverot maģiskā reālisma, zinātniskās fantastikas un fantāzijas elementus ar uzsvaru uz pakāpenisku mitoloģijas un fantastiskas pasaules veidošanu. Būs tēli, kurus sastapsiet vairākas vai pat daudzas reizes, taču nevienmēr viņi būs tajā pašā vidē, vietā, laikā vai pat ne tajā dzīvē kā iepriekš, taču pamazām tas arī atklāsies kādai tā. Varbūt šo stāstu krājumu es kādreiz izdošu, arī kā veselu papīra grāmatu un digitālā formātā iespējams. Es gribētu, bet redzēs, varbūt arī ne, to es vēl neesmu izlēmusi. Kas jāzina ir, ka man nav profesionālas pieredzes audiogrāmatu veidošanā, tāpēc ņemiet vien par labu, tā kā ir. Cerams, ka izdosies norunāt tā, lai būtu interesanti klausīties. Ļoti lēnā tapšanas procesā šobrīd ir arī mana mājaslapa, kur iespējams arī būs kaut ko izlasīt. Kanāls ir domāts tieši šai konkrētajai stāstu sērijai, kur Zilvens ieņems svarīgu lomu, tādēļ šāds kanāla nosaukums. Taču reti, bet es dalīšos arī ar galvenajiem jaunumiem savā vispārējā rakstnieces darbībā. Droši komentējiet un izsakiet savu viedokli, taču uzreiz saku, uz rupībām un uzbrukumiem es vai nu nereaģēšu, vai reaģēšu tā, lai citiem būtu izkladējoši lasīt. Man ir diezgan labs talants pagriezt nepamatotus apvainojumus otrā virzienā. Video visi būs ar melnu fonu, jo šajā gadījumā attēlam nav nekādas nozīmes, kā es izskatos, jūs varat droši atrast uz mani vārda. Uztveriet šīs kā audiogrāmatas daļas. Manas 6 grāmatas latviski var iegādāties rakstot uz Facebook lapu autora Līga Ezera, tās ir latviski, papīra grāmatas. E-grāmatas veidā pagaidām tikai Amazon, bet drīz arī Itch varēs iegādāties 5 grāmatas angliski, meklējot pēc mana pseidonīma Mio Alexander. Piesakojiet, nolaikojiet un piespiediet zvaniņu, ja jums šie stāsti patīk, jo maziem satura veidotājiem ir sevišķi, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un paldies visiem, kuri mani atbalstīs.